Mašīnas, kas ātrumā piekrautas ar visu izdzīvošanai nepieciešamo, ir ierasts skats šobrīd daudzās Armēnijas pilsētās. Arī šeit Māsis pilsētiņā Ararat kalna pakājē. Ar nedaudz vairāk kā 20 tūkstošiem iedzīvotāju tā ir aptuveni mūsu Ogres izmēra pilsēta. Un tai šobrīd ir jārisina jautājums, kā izmitināt aptuveni 10 tūkstošus bēgļu, kas ieradušies no kalnu Karabahas. Pašvaldības ēka ir pilna ar bēgļiem, kas pēc ierašanās šeit reģistrējas. Turpat atrodas arī sarkanā krusta birojs, kur tiek piefiksēts, kāda veida palīdzība iebraukušajiem nepieciešama. Blakus domai atrodas punkts, kur iespējams saņemt vietējo iedzīvotāju ziedotās drēbes un citas nepieciešamās lietas, kā arī pārtikas izsniegšanas vieta. Abi pašvaldības vadītāji vietnieki atlikuši malā vairumu ikdienas darbu un cenšas tik galā ar bēgļu plūsmu. Otrais vietnieks Horens konsultē un palīdz noformēt dokumentus. Pati galvenā vajadzība cilvēkiem ir mājokļi. Apzinām iespējas viņus izmitināt. Meklējam izmitināšanas iespējas arī ārpus Māsis pilsētas. Tikmēr pirmais vietnieks Nora Irs kārto praktiskās lietas, piemēram, meklē telpas, kur izmitināt iebraukušos. Pašvaldības budžetā tam līdzekļi nepietiek, taču palīgā nākot gan vietējie iedzīvotāji, gan uzņēmumi. Tādēļ pašvaldībai atliek tikai organizēt procesus. Šajā ēkā kādreiz atradās pasts, bet tad tā tika privatizēta un kādu laiku stāvēja pamest. Jaunais īpašnieks to nodevs mūsu rīcībā, lai izmitinātu bēgļus. Taču pirms šeit varēs dzīvot cilvēki, ēkai nepieciešams remonts. Darbs veikt pietiekušies paši bēgļi. Šādai bēgļu plūsmai vietējā pašvaldība, protams, nevarēja būt gatava, un tādēļ meklējot pajumti atbraukušiem tautiešiem tā spiesta improvizēt. Lūk, piemēram, šajā ēkā iepriekš atradās kazino, vēlāk dažādi veikali, tad tā stāvēja tukša, bet šobrīd piemērota bēgļu izmitināšanai šeit patvērumu radušas 5 ģimenes ar bērniem. Iesim palūkosimies, kā viņi šeit dzīvo. Čau! Sveiks! Parādīs, kā jūs te dzīvojat? Bijusī spēļu zāle un veikala tehniskās telpas tagad pārtapušas par dzīvojamo platību ģimenēm ar bērniem. Susanna, kas te dzīvo kopā ar saviem bērniem un mazbērniem, bēgļu gaitās devusies jau otro reizi. Mēs esam no Hadrudas, bet to nācās pamest 2020. Gadā, kad Azerbaidžāņi to ieņēma. Dažus mēnešus dzīvojām šeit Māsis pilsētā, un tad atgriezāmies kalnu Karabahā. Sākām visu no jauna, un tagad atkal bija jābēg. Ar sievu un mazbērniem braucām ārā pa galveno ceļu un pēkšņi netālu trāpīja lādiņš. Mašīna šitā noraustījās. Sieva sāka bļaut mazi arī. Bet paldies Dievam, esam sveiki un veseli. Man bija dzimšanas diena, 19. septembrī. Mēs taisījāmies dzert tēju, jo blokādes dēļ nekā cita mums nebija. Taču tieši tobrīd Azerbaidžāņi sāka bombardēt. Mums bija jāiet pagrabā, un tur pagrabā vecmāma no miltiem sacepa mazus pīrādziņus, un tā mēs tur nosvinējām manu dzimšanas dienu. Par bēgļu pajumti pārveidoti arī bijušie bērnu dārzi pilsētā. Grupiņās, kur kādreiz rotaļājās bērni, tagad skan drūmas nopultas. Palīdz, protams, mums te palīdz un ļoti par mums rūpējas, baro un nodrošina ar visu vajadzīgo. Bet vienalga, sāp, ļoti sāp. Mūsu dzimtas kapsēta palika tur, viss palika tur. Azerbaidžānas varas iestādes apgalvo etniski armēņi no Karabahas nesot padzīti. Nekādas represijas nesot un nenotikšot, iedzīvotāji varot droši atgriezties. Bet neviens no mūsu satiktajiem armēņiem tam netic. Tā nav taisnība. Tie ir meli. 100% meli. Viņi piespiež tur palikušos armēņus, tā teikt, medijos. Citādi ausis nogriezīs. V žizni nekādā tu viņu būdzīt. Es savā dzīvē vairs tur nevarēšu atgriezties. Nekad. Paskatieties telefonos, ko Azerbaidžāņi tur dara. Nu, paskatieties, kā var tur braukt. Nē, nekad dzīvē. Apzinoties, ka bēgļu krīzai drīz risinājuma nebūs, Armēnijas valdība lēmus katram no Kalnu Karabahas iebraukušajiem tautietim piešķirt vienreizēju pabalstu 100 tūkstošu drāmu jeb 236 eiro apmērā. Un vēlāk arī ikmēnešu pabalstu 50 tūkstošu drāmu. Jeb 118 eiro apmērā dzīvesvietas īrei un komunālajiem maksājumiem. Ģirds Zvirbulis, Māris Justs, Latvijas televīzija no Armēnijas.